Sveicināti atpakaļ manā ikdienā. Šodien ir jauna nedēļa sākusies. Man no bezdarbības ir iestājies diezgan garlaicīgs dzīvesveids. Motivācija ir pazudusi. Grūti no rītiem piecelties. Bet es izdomāju, viss. Viss ir beāt. Saņemies. Dari kaut ko lietas labā. Man nepatīk plānotas taisīties, biju apsolījusi sev, ka šogad es sev nepirkšu plānotāju. Es arī nepirkšu plānotāju, bet es kaut kā centīšos savu ikdienu sadalīt pa kaut kādiem uzdevumiem. Piemēram, es šodien piecēlos nedaudz pirms 9:00, pameditēju. Tātad es ieliku savu telefonu aplikāciju, kas saucās Headspace. Varbūt kāds no jums viņu izmanto, vai ir izmantojis, kā ir palīdzējis. Lūdzu, dalieties ar savām pārdomām. Es iegāju dušā, palasīju grāmatu arī vispār pirms tā viss. Nu, redzēt, es esmu ļoti haotisks, pat neatceros savu ritmu no rīta, ko es darīju. Pierakstīju savas domas, un tad es darīju pāris citas lietas. Tā kā pievērsos telefonam, internetam un tā tālāk. Vai es cepu pankūkas? Kas notiek šodien? Es šodien došos pierakstīties pie ģimenes ārsta. Es gribu uztaisīt pilnu asinsainu, vispār ķermeni pārbaudīt organismu. Un tad braukšu uz tirgu, satikšu Lin zviedru pīrāgu, nopirksim kopā. Kopīgi nopirksim dārzeņus un augļus, lai es varētu vakarā sataisīt kaut ko savā jaunajā blenderī. Jā, es viņu saukšu par savu, jo es viņā gatavošu ļoti daudz. Kaut gan tas ir Gata blenderis, viņš viņu nopirka. Piedod, Gati, bet tagad tas būs mans blenderis, okei? Nesakam Gatim to tikai, okei? Ir jāsāk gatavot kaut kas ar to superīgo blenderu. Viņš ir amazing! Tad nu ķersimies klāt manai lielajai motivāciju pilnajai dienai un tiekamies ārā! Halo! Nu tad mēs esam ārā. Es esmu kājām šoreiz, jo, nu, laiks ir vienkārši katastrofa. Kāpēc? Kāpēc? Kas tas par laiku vispār? Bet jā, es tikko uzliku šādu te playlistu, ko SoundClouds ir šaflojis priekš manis. Un tie ir okei mūzika. Yeah, ja jums interesē, ko es klausos, varat paprasīt mani vienkārši. Bet pārsvarā visu mūziku, ko es pievienoju videoklipiem, es pievienoju lejā aprakstā kastītē. Jā. Moments later. I need to buy this one. Я купила снякшие. Он так велась бы Петерси. My God. Happy ladies.
There you go. I don't know how to film, all right? I don't think that I could be a vlogger because... Why not? I don't know where to hold it. Is it here? Is it here? Is it there? Okay. My double chin? Okay, what do we need more? We need this. You need seafoam. Brown onion. The nice zero bounding, yeah. A pat cik jums ir cukīni? Tie ir mocinoti leikumi, pairo. Pairo? Jā, jā. Būtu šokāju kvalitāti. Kur ir labāk? Ir divas cilvēks. Kilogramā šitā cena ir, jā? Jā. Viņi... Redzi, viņš ir plus. Jā, jā, es redzu. Ja cena, tad nekāda vainība. Protams, kaut kā jāizmanto ir. Tāpēc es vienkārši mocinu. Ļoti labi. 4 euros for one mango, and this is 7 euros. Wow. It's little human. More moments later. I think that's it. Mēs tagad beidzām iepirkties tirgu un nopirkām gandrīz visu, ko mums vajadzēja. Es neatceros, ko man vajadzēja, jo man nav saraksts līdz, es aizmirsu viņu mājās, man es. But at least you got something, right? Yeah, something and a little bit more. Yeah, still need those fruits. Only bananas. I have only bananas. And also zero waste. Also zero waste. Yep. Only one new bag I have now because of Me the chia too. Seeds. Yeah. I didn't think it through. But okay. Un Lin runās latviski. Un Elin? No. Bišķiņ. Bišķiņ. Yeah. Bišķiņ. Good. Like this. You know. You never made your own peanut butter? I make my own as well. Yeah. It's so easy. Oh my god. Just bruised a little bit. Kamera? Yeah, ciao. Whoa, ciao. Yeah. Pirmā reize redzēt kameru. So we need to finish this. We need to finish this. Yeah. It was a very good day, by the way. Yeah, mēs nopirkām tikko burkā viskaut ko. Bijām zero veikalā. Lina nopirka sev ziemassvētku sviestu. This here. Yeah. This beauty. Did you check how much? Oh yeah, this. This is my new favorite toy. This is the best. Yeah. This is the best. Yeah. Did you count it? How much did you spend your money? We haven't, but we should. Yeah, let's do it. Also, Lina. I'm just gonna count the food. Yeah. I can calculate for you and you calculate okay. for me. Okay. Sounds good? Yeah. Nine? Yeah. 20 euros. 20 euros. You had a good thinking there. Yeah. Tonight. Oh yeah. we spent a lot of money and we got a lot of things also. Yeah. That's a good win-win situation. I'm happy for that. So thank you, Lynn, for joining my vlog today. Thank you so much for letting me be in it. So what is your advice to for people that are watching this video? Go to the market first of all because it's really cool now. Maybe try out some restaurants. We are yet to do that. And check all the zero waste stores in Riga because it's nice. Oh my god. but jums jāaiziet obligāti uz centrālu tirgu tagad, jo tur ir tik uzķūnēts viss. You understand what I said? Like this, yeah. Like central market is pimped up. It's like, pimped out, that's for sure. Yeah. They did a very good job. Yeah, so okay, thank you Lynn for joining my vlog today. See you another time. Yeah, see you another time. Hello, es jau esmu mājās. Šobrīd esmu aizņemta ar zemesriekstu krauzdēšanu. Oh my god, es esmu šokā. Tas gan veiksmīgs stāsts šeit ir. Lūk, viss mans zemesrieks sviests, viņš ir super nice konsistencē, redziet, jā, uļum, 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 uļum. Čau, jā.
Es esmu samontējusi šo te video, ko jūs tikko noskatījāties. Es vēlējos viņu izveidot kā 2 dienu vlogu, bet izskatās, ka tad šis video būs pārāk garš. Šī te vloga turpinājums būs nedaudz vēlāk. Jūs varēsiet noskatīties nākamo video no manis par Šrilanku. Un pēc tam jūs varēsiet redzēt tā kā otro daļu no šī vloga, ko jūs tikko noskatījāties. Un tad nu, es mazliet iemetīšu kādus dažus kadrus, lai jums būtu interese. Par to, kas jūs sagaida tālāk. Tā kā jā, paldies, ka noskatījies šo video. Ja tev patīk šis video, nospied īkšķīti uz augšu. Piesako manam kanālam. Un vienkārši tiekamies nākotnē.